Esam Kačerginā Lietuvā. Nu, trasa kaut kas līdzīgs biķerniekiem, tā kā no motoru muzeja nāk lajā, tikai kā tiesneši pateica, kad nav respekta zona. Otrais, trešais, ceturtais un pat piektais iet gals kā dragreisā. Un tad principā piektais galā met iekšā roceni. Tā ka principā autiņš man ātrāk neiet. Atvalsts, cik viņš iet, un tad norāja rocē. Nu, tad ir tā ideālā trajektorija, bišķiņ lēnāk būsi, uz otro līkumu neaizbrauks. Es mēģināju ceru to ātrumu, ko es biju pieredzis, ceru tais ātrumu, es saprotu to, ka man tur vispār nebūs. Es pamēģināju piekto, saprotu, ka ir. Kādā trešā ceturtajā braucienā, jā, un tad jau var neatlaižot gāzi ņemt tos visus līkumus. Viens līkums, tu tas trešais līkums ir pozitīva tā kā trajektorija, nu kā virāža. Tad tur ir tā, ka principā atlaid gāzi, lido ārā no tās trases, lai tur ir pilna gāze, un tad tu tur ieejas pa to īsto trajektoriju. Tandēmi te ir baigi, man liekas, ka būs grūti, tāpēc, ka baigi daudz spicē braucēja nav. Ir principā lietuvieši pret dažiem latviešiem, jo citiem tur sanāca tehnisks problēmas. Un nu, cik es tur uzbraucu, tad šitā trasa ir tāda, ka es piedāvāju kādam treniņos braukt, tā kā viņš man brauc pa priekšu, es paaizmuguri. Neviens principā nepiekrīt. Un es saku, lai aizbraucu pa priekšu, okay, es braucu pa priekšu, un tad aizmuguris man baigās distances ietur startā. Tāpēc, kad atļauju taisīt dragreisu, un tad man principā ir dragreises līdz 5. Ātrumu pašai galā, ja, un tad es jau redzu spoglī to, ka viss ir atļauts, bet viņš man ir 30 metru distancēši. Nu, es jau pa to kalnu augšā tur īsti vairs nevaru uzvilt. Nu, tas ir aiz finiša jau, bet pa kalnu augšā tev redzi būtu jābūt vieglāk. Tā, bet tur augšā kalnā viņš man piekto ir pats gals un neiet mazliet spēlēties kaut ko ar reduktoriem, bet tas jau ir jau tehnikas remonts citā valstī pirms gongs, tas man kaut kā vairs nepatīk, es esmu noguris no tā viss labāk sagatavot tehniku, riepas sagatavotas, arī degviela sagatavot, viss ir un jātur īkšķi un jākāzē. Kvalifikācijā visi trīs braucieni vienādi, vairāk vai mazāk. Tā kā vienmēr. Nav man tur tā, ka es tur vienā līkumā tur izdūju ārā vai pa iekšu paņem. Vienu trajektoriju es izvēlējos, par to es arī. Visi trīs braucieni var izvienāt. Maksimālā ātrumā, piektais ātrums, dzinējis tur, viss kārtībā. Tāpēc saka, mēģināt ceturto, sabar, ka nebūs jābeģināt piekto. Gāja piekto, nu kāda vaina, lielāks ātrums. Lēnāk var visu stūrozīt. Nav tās taktiskās trases, bet ir tā, ka viss tādā lēnā stilā. Salonā darbības notiek lēns, tāpēc kā ātri trases un līdz ar to nekas strauši. Kur man uzlabot, ja es tieku top 5, top 10 kvalifikācijā? Tad maužgalā man sanāk, ka dod vājākus pretiniekus. Nevar to pieteikt, viņai nevajag būt pirmiem. Un uzreiz iedos viss sliktāko, kur jādomā, kā braukt no kādām riepām. Tāpēc pa vidiņu esmu tur ceturtais. Normāli. Vietēji kā nekādi katru dienu, laikam, cik sarot, viznāc par šo trasi, tā kā atbraukt starp vietējiem uz trasi, kur ir piektais ātrums uz pašam galam un jādomā, kā braukt pozitīvā, negatīvā līkumā, tad neko, labi. Iemācījos tā, ka principā man nav spīdometrs, līdz ar to es eju piektais gan izvēju gals un tad met iekšā un tā arī tur to piekto ātrumu pedāla grīdā. Vienīgais, kurš pastos, tas ir finišā, ka spogulīpiņas viens nav, jo viņš to ātrumu nav izturējis, kur pat trasi izlidojas ārā, viņam automātiski 0 punkti, man otrs brauciens ir vieglāks. Es tur nelienu baigi durvīses, arī, nu tā trasa ir tāda, ka ielīdīs baigi tu, sačakarēsies 0 punkti, atkal pārbrauciens. Es labāk tad bišķi distanci ietur, zinu stabilu tek tālāk. Šimniška. Stabils braucējs jau brauc stipri pirms manīm, jau sācis to viss ir. Un tā kā tagad sāk līt lietus, ko es darīju? Nu, braucu tām pašām riepām, kas man ir pārbaudīta vērtība. Nolaid spiedienu, neko zem uz 1.8. Un zināju to, ka, nu, ka jābūt uzmanīgam, kā nekā slapja trase, sveša un nezinu, kā tas vispār noteikās, kas ir pasvalta. Nav mājas trase. Sanāca braukt aiz muguras, tāpēc ka viņam bija labāks rezultāts kvalifikācijā. Un, protams, viņš ieskrējās ar to pašu piekto ātrumu pedāls grīdā līdz galam, metīs iekšā, es domāju, nu bišķiņ pātri, bet nu labi, kā būs, labāk tā nekā atpalikt. Un, protams, viņš pirmajā līkumā kāja tā arī aizgāja tur kaut kur, bet viņš par cik profesionāls braucējs, viņš zināja, kā izlabot savu kļūdu, tad viņš iedeva pilnu gāzi un tā kā pamuka nost no trases atbrīvojumā tā kā koridori un tā es varēju tā kā viņa tādā veidā viņu apdzīt un nebija sadurs. Un pa priekšu braucot, es zināju, ka viņš ir apmeties, viņam ir 0 punkti un man primārais bija nobraukt trasi līdz galam, tāpēc, ka te ir pozitīvs līkums, kurā nedrīkst atlaist gāzi, a slapjā laikā viņa vienkārši fiziski ir jālaiž vaļā, lai neizlidot ārā. Tāpēc es tā bišķiņ lēnāk iebraucu un ar to pašu piekto ātrumu tā uz taustīšanos izbraucu, visu to trasi, viņš man nobrauc labais muguris, bet viņam ar to nepietika.
finālā Mantas Kulminskas un neko, nu. Pirmajā braucienā pārbrauciens ļoti labi. Jau neesmu atdevis pirmo vietu. Nav arī tik viegli izcīnām. Uz pārbraucienu gāja tā, kad aiz muguras, jo viņam arī bija labāks kvalifikācijas rezultāts. Gāja aiz muguras, bet pielīja tik tūk, ka nepamanīja un starta pilonu apgāzi. Un automātiski 0 punkti. Un braucot pa priekšu, domāju, nu labi, okei, okay, es prostām procesu. Paspēlēsimies tā vājas trasē. Un, parasti iet ar pilnu gāzi, viņš brauc ar atšķils labām riepām, 18 coli, tur sliki. Es speciāli tā, kad pusi taisni vienkārši brauc ar otru ātrumu, vienkārši negāzēju. Tad es tur ir brīvi iespēja ragreist. Es tā ar otru ātrumu braucu, un tad vienkārši pēdējā brīdī vēr vaļā, kuram tas uzrādīts būs labāks. Bet, nu, man tik un tā nepietika to, ja man bija 0-1.